slimnīcas nav ļoti drošas vietas, ja mēs domājam par, par tādu infekciju izplatību, jo ir skaidrs, ka kaut kur tur kādā nodaļā, palātā ir kāds pacients, kuram ir kāda infekcija. Tas ir par to mūsu spēju slimnīcas vidē saglabāt to infekciju tikai tā vienā vietiņā. Mana personīga pārliecība ir, ka tuviniekiem var atrast vietu, veidu un laiku, kā ienākt arī visu dramatiskākajos brīžos. Un, manuprāt, tieši tie brīži, kur ir runa par, par dzīvības un nāves situācijām, kur ir runa par to, ka gados vecs cilvēks nespēja mentāli tik galā ar to situāciju, ka viņš ir iesprostots viens pats palātā un viņam nav neviena pazīstama seja. Tie noteikti ir tie mirkli, ka mums ir jāatrod risinājums. Un tas nebūtu jādara tikai likuma priekšā, jo likums tā saka. Manuprāt, tas būtu jādara arī cilvēcīgu apsvērumu dēļ. Ja mūsu vecmāma, vectētiņš, kuram jau tā ir grūti ar psihisko veselību, nonāk iestādē, kur viņš neredz nevienu, viņš īsti nelieto telefonu, ja viņam grūti ar to telefonu iet, viņš tiek pamests. Viņš nezina, ka man viņš rūp, viņš nezina, ka jūs gribat tikt pie viņa klāt, jo viņš to nedzird. Tad tie ir tie mirkli, kur mums jānāk kopā un jārunā. Es neesmu ārsts infektologs vai infekciju kontrolas speciālists, bet mana pārliecība ir, ka mēs varam pielāgoties jebkurai situācijai. Un tas varētu būt arī maksas pakalpojums, ja slimnīcām trūkst līdzekļi, kur tuviniekam ir jāsamaksā tie daži eiro par to aizstraktērpu, un ka tas viņam tiktu nodrošināts, lai viņš ir apmeklēt šo savu pacienta tuvinieku. Tā kā es domāju, ka tas vairāk ir par tādu vēlmi darīt un resursiem darīt, jo tur ir jābūt kādam cilvēkam, kurš pastāstīs, kurš palīdzēs apģērbties, kurš izskaidros to situāciju, kāpēc ir tik būtiski vienu vai otru lietu ievērot. Bet te ir arī svarīgi tā no sabiedrības tā līdzestība, tā katra cilvēka līdzestība šim procesam, jo ja mēs veselības aprūpē lūdzam uzlikt masku vai respiratoru, un tā, lai tas nosedz gan degunu, gan muti, tad mēs to nelūdzam tikai tāpēc, ka mēs tā izklēdējamies, jo mums patīk, ka mūsu seju spiež. Mēs to lūdzam, jo tas ir vajadzīgi, un tas ir vajadzīgi ne personīgi man vai kādam citam kolēģim, bet tas ir vajadzīgi šiem pacientiem, kuri ir slimnīcā. Jo esot slimnīcā visiem ir nedaudz pavaināta imunitāte, un visi tie procesi, kas tiek darīti, ja tā ir operācija, tad viss organisma spēks tiek veltīts tur tai vietai, lai tā vieta sadzītu. Bieži, diemžēl, gadās saskarties ar cilvēkiem, tuviniekiem, ģimenes locekļiem, kuri ļoti, ļoti cītīgi mēģina pretoties dažādiem norādījumiem. Un tas savā ziņā rada to milzīgo pretreakciju. Tad labāk ir nelaist un vienkāršāk ir nelaist, nekā katru mīļu brīdi iecīnīties, tā kā kāpēc jums ir deguns ārā vai kāpēc jūs nedezinficējat rokas.